Pēc vakara rādītā panorāmas sižeta vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Edmunds Sprūčs šorīt ticies ar valsts vides dienestu vadītāju Vili Avotiņu, lai runātu par vides inspektoru nodrošinājumu cīņā ar maluzvejniekiem. Ja valdības teikšus neradīs risinājumu, kā uzlabot zvejas kontroli, var ciest uzņēmēji zvejnieki, kuri var nesaņemt Eiropas finansējumu. Izrādās, Latvija jau iepriekš ir saņēmusi aizrādījumus no Eiropas komisijas, ka valsts atvēlētie resursi cīņai ar nelikumīgo zveju ir nepietiekami. Tas var beigties ar sankcijām. Un vairāk zina stāstīt Judita Čunka. Velkot ārā Lielupē pamestos malu zvejnieku tīklus, jūras un iekšēju ūdeņu pārvaldes inspektori vakar panorāmā kārtējo reizi secināja. Viņu resursi ir tik niecīgi, ka nav iespējams sekmīgi cīnīties ar labi organizētajiem un ekipētajiem malu zvejniekiem. Inspektoru automašīnām trūkst pat degviela. Lai mēs varētu šo darbu veikt un izdarīt pārtraukt to noziedzīgo darbību, mēs dabūjām par savu naudu nopirkt degvielu. Personīgo. Cik 5 litri nopirkt, tas ir 5 lati, var reidu klāti, 6 lati. Bet tas jau nav nekas, ja no vienu pusi, ja paņemot to, kādas mums ir auga. Pēc panorāmas sižeta nozares ministrs šorīt ticies ar valsts vides dienestu vadītāju Vili Avotiņu un pieprasīs papildu informāciju un gatavojas tikties ar vides inspektoriem. Sprūčs gan uzsver, vides aizsardzības problēmas nevar atrisināt tikai ar policejiskām metodēm, vajadzīgs arī sabiedrības atbalsts. Tā ir problēma, par to nav šaubu. Ja? Es vienkārši tas, uz ko es gribētu, lai mēs neieejam tādā bruņošanās un inspektoru nodrošināšanas un organizēšanas sacīkstē, jo to mēs nevaram uzvarēt. Mums ir jāstrādā gudrāk, ja? Mums ir jāatrod veidi, kā blakus tam, ka mēs normāli nodrošinām inspektors, mēs samazinām pārkāpumu skaitu, samazinām pārkāpumu apjomu, radam sabiedrības tādu vilkmi, ka tas nav labi, ka tā nevar darīt, ka tas nav attaisnojami. Konkrēti priekšlikumi varētu tapt tuvāko nedēļu laikā pēc tam, kad būšot izanalizēta pieprasītā informācija. Kā liek noprast ministrs, runa nav tikai par naudu, bet arī par darba organizāciju. Pašlaik man nav skaidra priekšstata par to, kāda tieši ir, kāds ir pamats tam, ka tā inspektora situācija tieši ir šāda vai gadījumā un kāda ir, teiksim, inspektoru nodrošinājuma izmaksas attiecībā pret administrācijas izmaksām. Lai ierobežotu malu zvejniecību, ir izveidots arī brīvprātīgo inspektoru tīkls, un sabiedriskās organizācijas ik pa laikam apmāca jaunus. Sabiedriskā inspektora Latvijā ir vairāk kā 100, bet aktīvi strādā aptuveni 10-12 cilvēki, kas sadarbojas ar mūsu inspektoriem. Pārējie ir izņēmuši apliecības un mūsu inspektori neredz viņu darbību un arī mēs nejūtam to, ka viņi darbojas. Un īstenībā 90% no visiem atklātajiem pārkāpumiem iekšējos ūdeņos ir atklājuši valsts inspektori. Iepriekš izskanējuši priekšlikumu, ka daļu valsts inspektoru funkciju varētu nodot pašvaldībām. Pašvaldībām šī brīdī daudz svarīgāk jautājumu, ko risināt. Viņu, protams, var palīdzēt, bet diez vai kāds sabiedriskais inspektors vai tāpat pašvaldības pilnvarotā persona. Svētdienas naktī 10:00 skries, lai strādātu līdz 7:00 rītā un pēc tam 9:00 iet uz darbu atkal. Stipri šaubos, vai būs tāda atdeve, un es domāju, ka valdībai vajadzētu padomāt, ka tos 30 inspektors tomēr varētu noekipēt vismaz pienācīgi. Ja? Tikmēr valdībai gaidāmas nepatikšanas no Eiropas komisijas puses. Tuvākajās dienās Latvija saņems Eiropas komisijas inspekcijas oficiālo ziņojumu, kurā visticamāk būs secināts, ka Latvija nevar nodrošināt tehniskos un cilvēku resursus, lai nodrošinātu zvejas kontroli un Eiropas regulu prasību ievērošanu. Viņi uzrakstīs, kā iespējamās sankcijas netik daudz draud kā valstī, kādu sodu naudu maksāt, bet tieši tas atbalsts tiks samazināts zvejniekiem, vai arī zvejas un kvotas limits tiks samazināts zvejniekiem. Tas nozīmē, tie pirmie cietēji var tikt Latvijas cietēji var būt zvejnieki, tik tāpēc, ka valsts nevar nodrošināt šo zvejnieku kontroli. Šis būs jau otrais Eiropas inspekcijas aizrādījums. Pērn valdība to ignorēja un pat vēl vairāk apcirpa budžetu vides aizsardzībai un kontrolei. Judita Čunka, Igars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.